Hartlīs ir nenormāli labs motivators. Jā. Un tā ir viņa, tā, man liekas, tā stiprākā puse, kāpēc tie visas komandas, kuras viņš ir vadījis, manuprāt, spēlē uz maksimumu, uz pašu limitu. Un tikai daļ tā, ka viņš labi māk runāt un uzlikt uzsvars uz pareizajām lietām. Šajā gadījumā par patriotismu, par čempionātu Rīgā, par tuvojošām kvalifikāciju uz olimpiādi. Nu, tu jau esi redzējis treneris. Olimpiskajām spēlēm. Nu, tā kā viņš māk to pasniegt. Un kā... Neviens nav tavā karjerā tā pasniedzis? Nē, jāsaka godīgi, neviens nav tik labs runātājs, kāds ir Hartlīs. Tad tā kā faktiski tu būtu gatavs iet laukumā arī bez formas, viņš to pārliec. Jā. Ja, taksim, tā, nu, tā sajūta, jā. Tā. Jā. Nu, tā kariķējot šo situāciju, bet tā sajūta tāda, ka nu, jā. Esmu, jā, treneri labi, šodien arī bez formas ķeršu. Jā, es domāju, ka jā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!